Starptautiskais laikmetīgās dejas festivāls Vidas deja 2016 ir iespēja ar dejas mākslas starpniecību palūkoties uz vietu, kurā dzīvojam un ieraudzīt to neparastāku. Tā uzsver festivāla organizātori. 4. Gadu no 4. Līdz 10. Jūlijam festivāls notiks Ropažos. Ar festivāla Vidas dejas organizatoriem tikās Ilze Strenga. Tā kā mēs tā kā tūristi atbraucam uz jaunu vietu vai kā kaķis iemests jaunā telpā, viņš visu apošņu apskatās un viss ir interesanti un viss ir iedvesmojošie. Un tāpēc šogad 4. Gadu strādājot vienā vietā ir tā doma, ka vajag cilvēkus uzaicināt, kuri nav strādājuši Ropažos, lai ir jaunas iedvesmas un jauna pārsteigumi. Starptautiskais laikmetīgās dejas festivāls Vidas deja jau 4 gadus meklē savdabīgas spēles vietas. Vienlaikus apvienojot un sintezējot dažādus mākslas žanrus. Viens no laikmatīgās dejas izpausmes veidiem ir arī vīdes deja. Tiek meklētas ļoti dažādas tās vīdes, jā, un tā kā mums ir arī ārzemju, jā, koreogrāfi, tad ļoti interesanti vispār paskatīties, kā viņi domā par šo, jo mums ir pagājušo gadu, mums bija puisis no Zviedrijas, kurš taisīja performansi mežā un līdz mežam, ja, un tu skaties, kā viņš vispār domā, ja, un kā, teiksim, skatās, pieņemsim, mums viena meitene uztaisīja vecā cūkūtī, ja, kas liekas, nu, kāpēc, ja, bet tieši tāpēc, ka tur 100 gadus neviens nav gājis, ja, un tas man liekas bija tāds diezgan skaudri. Uz festivālu ierodas horeogrāfi arī no citām zemēm. Viņi apvieno savus radošos spēkus ar mūsu horeogrāfiem un dejotājiem, un veselu nedēļu cilvēku ķermeņu valodu sapludina ar vidi, izveidojot izrādes performances. Tas varēs noskatīties 9. Jūlija vakarā no 5. pēcpusdienā. Pati vidie arī, viņi ir tik bagāti ar savu stāstu, ka viņa priekšē arī kaut ko pasaka, un tas tā ir tāda... Vide ir viens no dejas partneriem. Bet jau no 4. jūlija festivāla rīkotā aicina gan profesionāļus, gan tos, kuriem patīk deja, piedalīties meistarklasēs. Šogad 1. Gadu ir vecuma posms no 10 14 gadiem, ar kuriem strādā Selīna Gaicukeviča. Mēs arī aicinām seņorus. Esam uzrunājuši, protams, redzēs, kāda būs atsaucība. Bet, jā, un tāpat laikam es aicinu arī profesionālus dejotājus un studentus. Šogad festivālā vēl viens jaunums – dejas debates. Redzēs, kā tas mums izveidosies, jo būs sagatavošanas laiks, kur tas būs diezgan interesanti tieši dejotājiem, kas runā ar ķermeni, bet maz runā ar vārdiem. Un reizēm tas savs viedoklis ir jāizstāv. Starptautiskais laikmatīgās dejas festivāls Vidas deja no 4. Līdz 10. Jūlijam notiks Ropažos. Ilze Strenga, Mātiņš Priešgalns, Latvijas televīzija.